ja es teiktu godīgi, tad man tas arī bija pārsteigums, kad Gunta man uzvanīja, jo tajā brīdī es pat kaut ko vilku kopā, kaut kādas paralēles. Kā Gunta Baško, jā? Gunta Baško izlases ģenerālmenedžers man uzvanīja un piedāvāja tādu iespēju, vai es izskatītu. Un tad es tā paliku uz pauzi, paskatījos, kas pa datumu, kas pa dienu, varbūt sesdien, varbūt Guntai kaut kāds kaut labs, labs garstāvoklis. Visādi varbūt? Kaut jā. Kāds. Bet tad viņi man pilnībā nopietnībā pajautāja, es teicu, Gunta, man vajag 4 dienas apdomāties. Es būtu jaunāks piekrist uzreiz, bet tagad man vajadzēja savilkt tās plusus un mīnusus. Kur ir plusi? Nu, tā ir augstākā, otra augstākā izlase, iespējamā pavisam noteikti. Pēc panākumiem tāpat ir augstākā. Jā, viens plus vēl? Otra, tas, kā es formulēju un teicu, es gribu pārbaudīt sevi. Es gribu pārbaudīt, vai es spēju. Manā uzskatā ir tā, jebkurš treners var adaptēties, labs treners var adaptēties un strādāt ar jebkuru komandu. Un, ja es to varu izdarīt, tad es arī atkal likšu savu jaunu izaicinājumu. Un, otra lieta bija tā, ka Kristīna teica galvārdu. Sieva teica galvārdu. Sieva teica galvārdu. Tas sarunas, cik garas bija līdz tam brīdim, kad ir galvārds? Jo noteikti bija kaut kāda emocija pirmā no Kristīnas. Ņem, negaidi. Uzreiz? Uzreiz. Es teicu, tu zini, ko tu runāji? Viņa saka, jā, es zinu. Viņa vienkārši zina, kā es strādāju. Viņa zina, kādas ir manas nianses. Un pēc tam Gunta man izstāstīja, kā viņa to redz. Un tad es savilku kopā un būtībā. Šoreiz es nevajadz bija tā, ka Skuģi bija sarunājuši iepriekš, jo Kristīna zināja ātrāk ar to? Nezināja. Zikā, tur visādi gājieni varbūt aiz muguras. Arī fakts. Piezman, ko tavējies tur darīs, jā, ko viņš domā. Jā. Sievietēm visādi varbūt, bet kopumā esmu priecīgs, esmu ļoti laimīgs, kad man ir dot tādu iespēju un es centīšu. Tu piemini mīnusus, arī tie mīnus, kur parādās? Nu, jo tās šaubas ir kaut kādā mirlī. Nē, nu man šaubas nav šobrīd. Vai es nē, bet piekrīts. Tajā brīdī. Tajā brīdī, nu, es domāju, kā tas izskatīsies. Mārtiņš Gulbis, temperaments, raksturs. Ambīcijas balss dažreiz neadekvāts, kā tas viss izskatīsies. Un, pēc šīs vasaras, kad es tā mierīgi paskatījos uz basketbolu, mierīgi paskatījos uz lietām, es sapratu, ka tas ir izaicinājums, kas tomēr laikam ir atnācis īstajā laikā. Lūk, tā vietā.